Labdien! Ir tāda līdzība par kādu cilvēku, kurš piegāja pie gudra vīra un jautāja: sakiet, vai jums vienmēr viss sanāk, jo es redzu, ka man nesanāk daudz kas, un es to darbu metu malā, un es vairs viņu nedaru. Un tad šis gudrais vīrs viņam pastāstīja līdzību, atbildot viņam uz viņa jautājumu. Reiz kāds gliemezis agrā pavasarī, kad bija ļoti vējains, viņš līda augšā pa ķirša koku, un uz kāda cita koka bija zvirbuļi, un viņi redzēja, ka šis te gliemezis dara tādu vispār nepareizu darbu, lienot uz koku, kuram vēl nav ne lapas, ne ogu. Un tad viens no zvirbuļiem pielidoja un saka: gliemezi, vai tu neredzi, ka ogu te nav? Priekš kam tu tagad lien kokā? Un viņš atbild: tagad vēl nav, bet kad es aizlīdīšu līdz tai vietai, kur aug ķirši, viņi jau būs. Mēs, cilvēki, arī pieaugušie, mēs gribam ātrus rezultātus. Mēs gribam, lai mūsu arī garīgā izaugsme ir ļoti ātra. Zini, bet es labāk gribētu būt par ozoli, nevis par sēni, kur orot ātri uzaug un sapūst. Ozols aug, viņam ir dziļas saknes, un redzam, ka tas tāds labs materiāls. Šodien Dievs grib, lai mēs esam tie cilvēki, kuri esam mērtiecīgi, esam neatlaidīgi. Esam tie, kuri redzam tālāk. Mēs saprotam, ka ne viss padodas viegli, ne uzreiz rezultāti atnāk ātri, vai tas ir biznes, vai tas ir mūsu radinieku pārmaiņa. Ir laiks, kad ir jālūdz. Ir laiks, kad ir jāņem gavēņi, un mēs lūdzam, un mēs redzam to gala mērķi. Ir ļoti svarīgi, lai tev ir redzējums, lai tu lūdz Dievu, un zini, pats Dievs tev liek to bildi, kāds būs gala rezultāts. Mēs braucām uz šo te raidim ierakstu, es saku Denisam, tu zini, kādu es redzu mūsu studijas ēku? Viņa būs tāda skaista, es jau viņu redzu tagad. Un es ticu, ka tas kungs mums palīdzēs aiziet. Jā, tagad vispār ir briesmīgi. Jā, tagad cilvēki nāk un saka: Andri, tur vajadzīgi ļoti liela ticība. Bet ar to kungu viss izdosies, ja mēs uzticam viņam un mēs lūdzam, un mēs darbojamies un redzam, ka ar to neatlaidību, ar lūkšanu, ar Dieva gara spēku viss izdosies. Galatiešiem 5. nodaļā 22. pantā rakstīts: bet gara auglis ir mīlestība, prieks, miers, pacietība, laipnība, labprātība, uzticamība, lēnprātība, atturība. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu, svētī šo cilvēku, palīdz, mīļais, kaut apkārt varbūt smējās un runā un čivina un saka, kā vispār aplami un nepareizi. Es tev ļoti lūdzu, palīdzi to, ko iekšā tu esi ielicis. Palīdz lēnām iet uz to mērķi. Āmen. Lai Dievs tev svētī un Dievs tev vada un palīdz tev visās lietās arī šai dienā. Visu labu!